Uzbrukums Ukrainas lielākajai atomelektrostacijai. Latvijai briesmas nedraud. Apšaudes rezultātā nav bojāta radiācija drošība vien nozīmīgā infrastruktūra. Krievvalodīgo apdzīvotajā sedā karu nosoda, taču atklātu atbalstu Ukrainai pauž vien retais. Es esmu Latvijas pilsonis, bet esmu krievs. Esmu dzimis Padomju Savienībā, un man ir savs viedoklis. Pēc 7 mēnešiem notiks Saeimas vēlēšanas, joprojām bažas par naudu. Tā kā gadījumā, ja tiešām tā inflācija būs tik ļoti ietekmējusi, gan tās papīra cenas un arī kaut kādās citās pozīcijās mums nebūs izdevies rast to ietaupījumu, tad būs jāveicā papildus šie līdzekļi. Labvakar, skatītāji! Ir 7 un darbu sāk RTV ziņas. Studijā Oskars Brasliņš. Kaujās Ukrainā Krievijas spēki šorīt apšaudīja lielāko no valsts atomelektrostacijām, kā rezultātā izcēlās ugunsgrēks mācību un treniņu korpusā. Glābējiem ugunsgrēku izdevās likvidēt un, kā vēsta ārvalstu eksperti, šajā uzbrukumā radioaktīvo materiālu izplatīšanās, kas varētu radīt jebkādu apdraudējumu, nav notikusi. Un turpina Laura Jansone. Pēc aizvadītās nakts notikumiem Zaporižas atomelektrostacijā situāciju Latvijā aizvien nemitīgi turpina monitorēt valsts vides dienests. Šeit RTV ziņām norāda, ka Latvijā šobrīd nepastāv radiācijas drošības riski. Latvijā nepastāv šis radiācijas drošības apdraudējums, un arī tā informācija, kas tika saņemta saistībā ar apšaudi, apšaudes rezultātā nav bojāta radiācijas drošība nozīmīgā infrastruktūra. Ukrainā šobrīd darbojas 4 atomelektrostacijas, kurās kopā ir 15 reaktori. Krievijas spēku apšaudītā Zaporižas stacija ir otra lielākā Eiropā un viena no 10 lielākajām kodolspēkstacijām pasaulē. Ne par velti Ukrainas prezidents Zelinskis šo Krievijas spēku apšaudi nodēvējis par kodolteroru. Šajā atomelektrostacijā, kas ir Zaporižas atomelektrostacija, ir 6 reaktori. Vienlaikus, kas ir jāņem vērā, kas atskaņa ar Ukrainas puses sniegt to informāciju, no šiem 6 reaktoriem darbojas viens, un pārējo 5 reaktoru lietošana enerģijas ražošana nenotiek. Jāatgādina, ka sīvas cīņas notika arī slēgtās Černobiļas atomelektrostacijas teritorijā, kur pārvietojoties militārajai tehnikai bija vērojams radiācijas līmeņa pieaugums, kas gan neapdraud kopējo sabiedrību. Nav saņemta informācija, ka būtu apdraudējums šim sarkofāgam un arī kopējai šai teritorijai. Un saziņā ar Ukrainas atbildīgo iestādi ar atomelektrostacijas cilvēkiem notiek. Tas nozīmē, ka tiek monitorēta šī situācija. Krievijas spēku rīcība apšaudot atomelektrostaciju jau asi nosodījuši Ukrainas sabiedrotē visā pasaulē. Laura Jansone, RTV. Bet bažījoties par varbūtējo kodola apdraudējumu, cilvēki steigušies pirkt joda tabletes. Speciālisti skaidro, ka kālija jodīdu lieto pēc kodola avārijām vai kodola reaktoru avārijām, lai novērstu radioaktīvā joda uzsūkšanos vairogdziedzerī un uzsver, ka tās nav brīnumzāles pret radiāciju. Kālija jodīda tabletes drīkst lietot tikai pēc oficiālas informācijas no valsts institūcijām. Savukārt NATO alianse šodien vienojās, ka tā nenoteiks lidojumu aizlieguma zonu virs Ukrainas, kā to aicinājusi darīt Kijeva, lai apturētu Krievijas uzlidojumus. Vienlaiks Eiropas petīciju vietnē savākti vairāk nekā 1 000 000 parakstu ar aicinājumu NATO slēgt Ukrainas gaisa telpu. Gaisa telpas slēgšana nozīmētu, ka tajā patrulē militārā aviācija un to aizsargā ar pretgaisa aizsardzības sistēmām. Militārās lidmašīnas, kas šķērso slēgto gaisa telpu, tiek notriektas. Līdz šim NATO ir izvairījusies no šāda soļa, jo tas nozīmētu tiešu militāru konfrontāciju ar Krievijas kara aviāciju. Krievijas iebrukums Ukrainā uzjundīja sāpīgas atmiņas senioriem, kuri paši piedzīvojuši otrā pasaules kara šausmas. Tolaik viņi visi bijuši bērni, tomēr bumbu sprādzieni, došanās bēgļu gaitās un tuvu cilvēku nāve no agresora mestas bumbas atmiņā palikusi līdz pat šai dienai. Un turpina Sandra Leitāne. Pēļniece Māra Horna dzimusi pirmskar Rīgā. Ilgus gadus bijusi skolotāja, bet tagad pēc seno bērnes vēsturi, kas apaudzēta ar atmiņu stāstiem un leģendām, pārtop literāros darbos.
Skolotāja Hornaga nekad nesot varējusi iedomāties, ka mūža nogalē atkal būs jādomā un jāatceras par kara šausmām, ko pati piedzīvojusi bērnībā. 8-gadīgā bērna acīm visspilgtāk atmiņā palikuši uzlidojumi. Un dzīvojām tādā rajonā Šampēterī, kur bija tikai mājiņas un dārziņa, tur nekā cita nebija. Bet brauca pāri krievu lidmašīnas un meta bumbas. Un tā viena nakts bija tik briesmīga, ka man tagad, vēl tagad es viņu atceros, man tagad ausīs skan tie drausmīgie kaucieni. Tāds briesmīgs kauciens un tad liels blīkšķis. Krievijas iebrukums Ukrainā nepiedodams šķiet visiem, bet pirmskara paaudzēja briesmīgās atmiņas, kas gadu gaitā cieši satinušās vienā kamolā, tagad atkal izsprukušas brīvībā. Jelgavniece Baiba, kura sākoties otrajam pasaules karam bija vēl gandrīz zīdainīts, RTV teica, ka lielākoties atceroties tikai skaņas, bet runāt par tām bez emocijām nespēja vēl šodien. Mēs dzīvojam pirms Rīgā, Āgenes kalnā, un kas man palicis? Mana atmiņa ir dzirdes atmiņa, sirēnas. Tā drausmīgā zemā skaņa, kas nāk, un tad pārvieš tā kaut kādā mežonīgā. Baibas kundze stāst, ka piedzīvojas arī došanos bēgļu gaitās. Tas gan bijis tikai pārsimts kilometrus garš ceļš līdz Kurzemē, tomēr atmiņās palicis kā ļoti grūts un pavisam viegli esot iedomāties, kas jāpiedzīvo Ukrainas bērniem. Šausmīgs. Ir kā šausmīgs. Jelgavniece Dzidra Sproģi otrā pasaules kara laikā bijusi 7-gadīga meitene, kura piedzīvojusi uzlidojumus, bēgšanu ārpus pilsētas, savām acīm redzējusi, kā liesmo Jelgava un sajūtusi vēja atpūstos pelnus, bet visspēcīgāk atmiņā palicis kāds uzlidojums kara beigās. Tad mēs mukām uz pagaram. Mēs mukām uz pagaram, tas var būt no 10 metri vai ne, no mājas. Un tā es vairāk neceros. Es tik atšukājos, ka es biju slimnīcā. Nomesta bija bumba, divas bumbas tur, un tur taču cilvēku nav nekā. Vai nu vienkārši tā patām, vai ko. Mana grosīta uz vietas bija beigt, bija tam onklītim kāja norāvi. A man bija kājā, pirkšķi no šķembā tā. Kara laika bērniem, kas nu jau ir kundzes cienījumā vecumā, visvairāk bail, ka šādus šausmu brīžus varētu nākties piedzīvot arī viņu mazbērniem un mazmazbērniem. Tāpēc 21. Gadsimta Krievijas cars esot jāaptur jebkuriem līdzekļiem. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija. Līdz šim Latvijā ieradušies vairāk nekā 700 kara bēgļu no Ukrainas. Pēc kara beigām mēs jūs visus gaidām brīvajā Ukrainā. Tā saka ukraiņu žurnālisti, rakstnieki, kultūras darbinieki, kas šobrīd uzturas Latvijā. Tie ir ne tikai kara bēgļi, daļa šeit veic radošo darbu, devējot sevi par otru fronti ārpus dzimtenes. Šobrīd katrs strādā savā frontē. Kādam tā ir informācijas fronte, kāds lūdzas, stundām. Un tā ir arī palīdzība, kā kurš var. Šobrīd tie, kas nav nekad rokās turējuši ieročus, iet ar ieročiem aizstāvēties. Daudzi ukraiņi, kuri uzturas Latvijā, meklē visus iespējamos veidus, lai palīdzētu savas tautas cīņai pret militāro agresiju arī no attāluma. Viņi gan tulko, gan palīdz humanitārās palīdzības centros, arī izplata informāciju par bēgļu iespējām Latvijā. Bet plašāk par ukraiņu gaitām Latvijā varat meklēt portālā rtv.lv. Gan Krievijas izvērstās propagandas, gan vēsturisku iemeslu dēļ Latvijas iedzīvotāju vidū nav pilnīgi vienotas nostājas pret karu Ukrainā. Sastopami gan atklāti Putina atbalstītāji, gan atturīgi un neitrāli noskaņotie. Sevišķi tas jūtams tur, kur izsenis vairākums iedzīvotāju ir krieviski runājošie, un Vidzemē šāda vieta ir, piemēram, Valmieras novada sēda. Noskaidrot vietējo iedzīvotāju noskaņojumu, turp devās Zana Eniņa. Sedu mēdz dēvēt par valsti valstī. Tā izveidojās Staļina laikā kā strādnieku ciemats. Darbos uz sedas tīreļa kūdras raktuvēm 50. Gados sabrauca no visas padomju savienības. Tādējādi šī ir viena no retajām vietām Vidzemē, kurā, kā liecina statistika, vairāk nekā 60% iedzīvotāji ir krievi, un daudz ir arī nepilsoņu. Daudzi no RTV ziņu dienestu uzrunātajiem uz jautājumiem par karu Ukrainā atbild krieviski.
А что там думать? Даже не знаю, что думать. Ko tur domāt? Pat nezinu, ko domāt. Var teikt, ka pati esmu no tās puses, tikai nevis no Ukrainas, bet no Krasnodaras apgabala. Tur dzīvojām draudzīgi, viena tauta, kā saka. Politika un vairāk nekas. Oi, ne nāda vīvāt. Vai, nevajag karot, nevajag. Karš jāizbeidz, pietiek. Cik daudz jau gājuši bojā? Tevi, ja karā jau cilvēki gāja bojā, vai manu? Es pats esmu dienējis, braukais pa visu Padomju Savienību, arī Ķīnas robežās 3 mēnešus pabiju. Man te vēl ievainojums palicis. Nē, karu nevajag, jādzīvo mierā. Gan šie, gan citi sedas iedzīvotāji atturas nostāties vienā vai otrā karojošajā pusē, vai nemaz nevēlas izteikt viedokli par karu Ukrainā. Tāpēc, ka negribu, lai cilvēki tiktu naidīgi noskaņoti cits pret citu. Kam tas vajadzīgs? Katram ir savs viedoklis. Jums ir savs, man savējais. Jūs domājat tā, es tā. Nu, ko tad mēs? Dzīvojam vienā valstī. Es esmu Latvijas pilsonis, bet esmu Krievs. Esmu dzimis Padomju Savienībā. Un man ir savs viedoklis. Ziniet, grūti. Mans vīrs un bērni ir Ukraina pilsoni. Esmu krieviete. Man draugi ir gan tur, gan tur. Viena draudzina raudā Pleskavā tagad, jo viņas vīrs ir Ukraina. Pārējais draudzinas raudā Ukraina, jo viņa sēž pagrabos ar bērniem. Ir tādi draugi, ar kuriem nav tagad saziņas vispār. Nu, mana galva tagad ir putra. Man nav, es nevaru pateikt, es pret vai par. Krieviju, Ukrainu, es vienkārši nesaprotu, kas notiek. Sēdā, nu kā sēdā, mums, piemēram, uz balkonā karājās Ukraiņu karoks. Nu, protams, ka mēs veikalā dzirdām kaut ko. Nu, drīz būs cits karoks. Tomēr sēdā nejauši sastapto ļaužu vidū ir arī daži, kas atklāti nosoda Krievijas agresiju un pauž atbalstu Ukrainai. Es pašlaik uz Riegu braucu pretēji vēstniecībai stāvēt, tā kā man tur draugi arī būs. Tā kā no Rīgas būs, un tad rītdien uz to gājienu, kas 11. būs. Es jau tur pagājušu nedēļu arī biju. Tie, kas kāri ir iesākuši, tiem ir augšējais gals ar apakšējo galu samainījušies vietām. Kāds ir sedā noskaņojums kopumā saistībā ar karu Ukrainā? Nu, neviens neko tā sevišķi neizsakās. Vispārīgi, nu, nerunā vispārīgi par to daudz neko zina. Nu, tāpēc, ka lai neizjaukt draudzīgo nu, stāvokli patreizējo. Jāpievilst, ka rīt sedā plānot svinēt Masļeņicu ar ugunskuru dziesmām, dejām, pankūkām un tradicionālo salmu lēli. Vietējā kultūras centrā RTV noskaidroja, ka kara dēļ svētkus atcelt nesot paredzēts. Zane Eniņa, Raivo Sarelainens, RTV. Tikmēr Rīgas doma nolēmusi, ka turpmāk Antonijas ielas posms, uz kura atrodas Krievijas federācijas vēstniecība Latvijā, tiks pārdēvēta par Ukrainas neatkarības ielu. Līdzīgu lēmumu jau pieņēmusi Viļņa, kur Krievijas vēstniecības adrese būs Ukrainas varoņa iela. Bet tagad turpinām par valsts drošību. Krievija šobrīd veic divu veidu uzbrukumus – invāziju Ukrainā un kiberuzbrukumus citām valstīm. Tāpēc šobrīd IT speciālisti tiek aicināti pieteikties Latvijas kiberzemesardzē. Tās galvenais uzdevums ir aizsargāt kibertelpu no iespējamiem uzbrukumiem. Tuvāko dienu laikā notiks jaunu kandidātu pieņemšana. Kiberzemesarga arī principā pamatā nodarbojas ar to, ka mācās kiberaizsardzības dažādas lietas. Mums ir dažādas mācības, kurās mēs piedalāmies, kas ir ārēji organizētas, dažādas starptautiskās mācības, kuras organizē, piemēram, NATO kiberekscelences centrs Tallinā, organizē dažādas mācības. Latvijas informācijas un komunikācijas tehnoloģijas asociācija atzīmē, ka uzņemšana kiberzemesardzē notiek pātrinātā kārtībā un tuvākajās dienās speciālisti veiks iestāšanās testus. Bet plašāk par šo skatieties ziņās 9. Un par drošību arī turpinām. 72 stundas jeb kādas krīzes apstākļos ir nepieciešamais laiks, lai valsts, pašvaldības un par drošību atbildīgie dienesti varētu mobilizēties un stabilizēt, piemēram, militāro draudu vai dabas katastrofu ārkārtējās situācijas.
Viena no šobrīd iezīmētām problēmām saistās ar pensionāriem un pilsētniekiem. Latvijā veiktās aptaujas liecina, ka aptuveni puse iedzīvotāju nezina, kā rīkoties krīzes situācijā. Ja runājam par tādu lietu, kad ir jāevakuējās vai jāspēj sevi aizsargāt sevišķi tādos apstākļos, nedod Dievs, ja tas tām notiktu, tad vis sagatavotākie ir provinces cilvēki, kuriem ir pašiem savas mājas, kuriem ir savs pagraviņš un gurķi un zaptes burkas. Tajā pagrabā var dzīvot ilgi, bet pilsētniekiem, dabīgi, ka pilsētniekiem ir grūtāk, tur ir jāzina, uz kurien iet, un mums metro nav, uz kurieni un kur tā visa tauta tagad pazudīs un kur liksies un kur slēpsies. Pensionāru federācijas pārstāve RTV raidījumā Aklā zona norādīja ne tikai uz infrastruktūras risinājumiem krīzēs, bet arī to, ka seniori krīzēm jūtas mazāk droši. Jau vien tā iemesla dēļ, ka aizsardzības ministrijas ieteicamā 72 stundu soma būtu par smagu. Tas, kas attiecās uz vecāku gadagājumu cilvēkiem un zināšanu, ko darīt, kā to organizēt, tur, protams, ir milzīga loma pašvaldībām caur civiliem aizsardzības plāniem, viņu aktualizāciju. Jā, tai skaitā apzināšanu veco cilvēku, kas ir, kā pieminēts, vientuļie cilvēki, ir jābūt ļoti nopietnam plānam. Šis ir, tas ir darbs, kas ir jādara pašvaldībai. RTV veica eksperimentu, saliekot krīzes somu. Tās vidējās izmaksas ir 180 eiro, un tā ir aptuveni 10 kg smaga. Bet plašāk par šo tematu, kā sagatavoties krīzei un ko likt 72 stundu somā, var noskatīties portālā rtv.lv raidījumu sadaļā ar nosaukumu Aklā zona. Vēl 7 mēneši līdz rudenī gaidāmajām 14. Saimes vēlēšanām. Centrālajā vēlēšanu komisijā šobrīd noris aktīvs darbs, lai sagatavotu visu nepieciešamo vēlēšanu norisei. Lielākās raizes sagādā izmaksas inflācijas dēļ un iecirkņu ierīkošana ārvalstīs. Laura Jansone turpina tēmatu plašāk. Centrālā vēlēšana komisija šobrīd turpina veikt dažāda veida iepirkumus, lai laiku sagatavotu visus nepieciešamos materiālus Saimes vēlēšanu norisei rudenī. Lai gan valdība piešķīra papildus līdzekļus vēlēšanu rīkošanai, aizvien pastāv bažas, kā ar to var nepietikt. Sliktākā gadījumā, ja tiešām tā inflācija būs tik ļoti ietekmējusi, gan tās papīra cenas un arī kaut kādās citās pozīcijās mums nebūs izdevies rast to ietaupījumu, tad būs jāveicā papildus šie līdzekļi droši vien atkal no neparedzētiem gadījumiem. RTV ziņu aptaujāto iedzīvotāju noskaņojums par rudenī gaidāmajām vēlēšanām šobrīd ir visai atšķirīgs. Jūs iesiet vēlēt? Obligāti, protams. Tas ir mans pilsoņu pienākums, mana pilsoniskā atbildība. Nepārāk ticu tam visu. Ko vajag, to ievēlēt. Vienmēr esmu piedalīsies. Zināt, par ko balsosiet? Nē, pagaidām vēl nē. Tas vēl nav vēl domāts. Tad, kad tās reklāmas būs vairāk, tad jau būs skaidrāks kaut kas. Tā kaut kā. Bet tā iesiet? Jā, noteikti, bez tā neizpalikt. Centrālā vēlēšana komisija kopā ar ārlietu ministriju teju kā aizvadījusi informatīvu semināru diasporas pārstāvjiem par vēlēšanu iecirkņu veidošanu ārpus Latvijas. Potenciāli ārvalstīs šoreiz varētu atvērt 102 iecirkņus. 13. Saimes vēlēšanās tie bija 121. Jāpiemin, ka šoreiz ārvalstīs dzīvojošiem ir krietni atvieglota balsošanas kārtība pa pastu. Latviešiem ārvalstīs pieteikšanās balsošanai pa pastu sāksies jūlija beigās. Nevajadzēs vairs uzrādīt, piesakoties pasta balsošanai pasi, kur agrāk ieliks piedogu, un tas, protams, bija sarežģīti. Apmēram parasti vidēji kādu 300-400 vēlētāji izmantošu iespēju balsot pa pastu. Tagad pietiks nosūtīt iesniegumu vai arī pieteikties elektroniski, ja cilvēkiem arī ārzemēs ir šis elektroniskais paraksts. Māja beigās Centrālā vēlēšana komisija noteiks katrā vēlēšana apgabalā ievēlamo deputātu skaitu. Savukārt deputātu kandidātu sārakstu iesniegšana notiks no 13. jūlija līdz 2. augustam. Priekšvēlēšana aģitācijas periods arī sākas 120 dienas pirms vēlēšanām, tātad tas arī ir vasaras sākums, kad jau arī korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas, tātad sāk arī kontrolēt šos partiju
priekšvēlēšanu tēriņus. Bērziņa piebilst, ka CVK priekšā vēl viens darbs. No 10. marta līdz 8. aprilim Latvijā notiks parakstu vākšana referenduma ierosināšanai par apturētajiem grozījumiem likumā par ostām. Nepieciešams noskaidrot, vai šo tautas nobalsošanu par šiem grozījumiem, par šo grozījumu atcelšanu atbalsta arī vismaz viena desmitā daļa vēlētāju. Un ja tā būs, ja parakstu vākšanā šo atbalstu viena desmitā daļa vēlētāju, tad tālāk jau seko referendums. Iepriekš parakstu vākšana par referendumu ierosināšanu Latvijā notika pirms 2 gadiem par grozījumiem pašvaldību likumos. Toreiz vēlētāja aktivitāte bija ļoti zema. Parakstījās vien nepilni 0,4% vēlētāju. Lauri Jansone, RTV. Kopumā 14. saimas vēlēšanas Latvijā izmaksās aptuveni 8 miljonus eiro un vidē vienam vēlētājam atvēlēti nepilni 5 eiro. Un tālāk dosimies uz vietu, kur radošā veidā pievērš uzmanību kādai izteiktai problēmai laukos. Savulaik pagasta ļaudīm kalpojusi kā skolas ēka, slimnīca vai kalte, šodien šo ēku sauc par graustu. Par problēmu runā arī izstāde Putekļos atrastais, kurā divas mākslinieces pamasta sabiedriskās ēkas saredz kā lauku potenciālu un iespēju. Mans prāts parasti iztālojas, kā tas bija tajā laikā, kad viņas bija uzmanības centrā, tā varētu teikt. Tad iedomājos, cik daudz bija apkārt tie cilvēki, kas par to jūsmoja, kas varbūt jā, kas gāja uz tām vietām, apmeklēja. Un tagad liekas, ka tur vispār tās dzīvības nekādas nav un ir tāds tukšums liekas. Evija min piemēru par blakus Madlienai esošo pagastu, kur šobrīd tiek atjaunota vecā suntažu stacija, veidojot par turisma objektu. Viņas prāt arī mazie projekti pagastos attīsta vidi. Darbu autore ar fotogrāfiju plāno arī turpmāk runāt par problēmām laukos, lai veicinātu sabiedrības interesi par to. Bet plašāk par šo izstādi uzzināsiet portālā rtv.lv. Ziņas izskan, turpinājumā laika prognoze, bet pēc tam kulinārijas šovs Pipars uz mēles. Novēlu mierīgu atpūtu un uz tikšanos ziņās 9. Sestdienas naktī būs maz mākoņu, nokrišņi arī nebūs. Vairāk mākoņu pie Latvijas debesīm būs Latgales novados, bet zem skaidrām debesīm gaisa temperatūra atzisīs līdz -1–-7 grādiem. Naktī pūtīs lēns ziemeļu austrumu puses vējš. Dienā būs sauss un saulains laiks, mākoņaināks laiks saglabāsies Latgalē, pūtīs lēns vējš un maksimālā gaisa temperatūra dienas vidū 0–+3 grādi. Kopumā brīvdienas būs saulainas un pārsvarā sausas, bet pastāv iespēja, ka dažviet var uzsnikt arī neliels sniegs. Savukārt nākamnedēļ Latvijā no jauna pastiprināsies anticiklona ietekme, tādēļ pārsvarā saglabāsies sauss laiks, bet gaisa temperatūra nedaudz pazemināsies.